Tātad Nīcas Novada domas 2020. gada 2. Marta ārkārtas sēde. Sākam darbu 9.05. Sēdē piedalās deputāti Turaģis Šēfers, Ingris Krode, Aina Sīklis, Raivis Kalējs un Ingūna Lībeka. Vārta sēdi priekšādātāja vietnieks Renārs Latviens. Dokumentē Ināra Reķēna, piedalās domas juriste un sabiedrisko attiecību speciāliste Kristīna Kopštāra. Tātad dienas kārtībā mums divi jautājumi. Secību nemainām, skatāmies visu, kā ir. Tātad pirmais darba kārtības jautājums par sadarbības līgumu. Ir saņemts zemnieku iesniegums, kurā viņš vēlās iegādāties traktoru. Savukārt mums šis traktors derētu civilās aizsardzības pasākumiem, un viņš aicina noslēgt gan trīspusējo līgumu, kurā attiecīgā firma piegādā šo traktoru, un viņš attiecīgi iegādājās, un mēs pēc tam noslēdzam attiecīgu līgumu arī ar viņu un izmantosim civilās aizsardzības mērķim kā tehnikas bāzi. Visas izmaksas, protams, ir šī zemnieka. Mūsu izmaksas tur nav, no mūsu puses ir tikai jāslēdz līgums par to, ka mēs viņu izmantosim civilās aizsardzības mērķi. Par lēmumu projektu, tā ka lēmumu projekts bija gatavots mazliet laika iepriekš, tad šeit ir priekšsēdētāja vārds uzvārds līgumā, kas slēgs līgumu, aicina tomēr izmaiņas ieviest un šajā momentā tomēr nomainīt uz mani Renāra Latviena vārdu līgumā, lai varētu noslēgt šīs nedēļas laikā šo līgumu. Vai ir no deputātiem jautājumi par šo? Man ir jautājums. Jā. Cik mums ir vajadzīgi pašvaldībai civilās aizsardzības nodrošināšana kārtot? Nu, tur ir tā, ka pirmais gadījums ir viena? Mums jau ir bijis gadījumi arī iepriekš, bet ļoti sen, un ja skatāmies uz citām pašvaldībām, principā tur tādi prioritāri, protams, to nosaka plāns vai ne, bet mums ir iespējas piesaistīt pēc būtības jebkuru tehniku, kas liekas, šis ir kā pasākums zemniekiem, lai būtu palīdz, bet, protams, mēs nezinām jebkurā gadījumā, kad būs kaut kāds apdraudējums, vai tie ir plūdi, vai tie ir sagrūšas ēkas vai kas, cik tehnikas mums būs vajadzīt, principā, lai tai sarakstā būtu, pēc iespējas vairāk, pēc kuras mums ir, mēs varam izvēlēties no tā saraksta tehniku, kas mums ir nepieciešama, nu, teiksim, tām vajadzīm, jo ar šo līgumu mums ir prioritāte, ka mēs sakām, kad ir jānāk līdzēt, nu, teiksim, seku likvidēšanā, mēs izvēlamies vienkārši no saraksta šo tehnikas vienību un saucam viņu pie darba. Ja no mums viņš saistības ir, principā, nav nekādas. Mums var būt pietiekošā daudzmašana. Jo daudz pašvaldības šo dara un nekāda problēma nav, ka piesaist tehnikā, kur var izmantot, nu, civilām vajadzībām. Un zemniekam savukārt, ja ir interesi, kāpēc mēs viņam palīdzam, tad tas ir, lai viņš var reģistrēt traktoru tehniku sakarā ar paaugstinātiem izmešiem, jo tad ir nosacījums, ja viņš ir kā civilām vajadzībām vai militārai vai teiksim, jebkurai darbībai, tad viņi var piesaistīt tehniku, kurai ir tas izmešu daudzums vairākums. Šeit savukārt zemnieku rīcībā nonāk traktors, kurš var izmantot savām, teiksim, saimniecības vajadzībām. Bet, principā, jebkurš var nākt ar iniciatīvu un piedāvāt savu tehniku pašvaldības izmantošanu. Mēs arī noraidām kādu, kas ir nācis? Mums īpaši daudz nav bijis ar piedāvājumiem nākuši, ja tā skatās. Otrais gadījums. Tomēr mēs jau savā ilgstošajā, mēs trešais. Pat trešais, nu es atceros vēl vienu, kad mums ir bijis tāds. Jā, bet tas bija, man liekas, vēl pirmajā sasaukumā. Un, ja mēs skatāmies, pašvaldības principā neierobežo šo procesu un nāk pretī cilvēkam, protams, nu, iegums arī pašvaldībai, jo reāli tas ir tehnikas bāze, ko mēs varam momentāli reaģēt un, teiksim, aicināt palīdzēt, nu, teiksim, grūtā brīdī. Vai es spēju atbildēt uz tādu precīzu jautājumu? Un dažiem cipadrāk Nu, tas ir... Komainis, piemēram, kaut kur brauc. Nē, šis ir riteņu traktors, tas nav komainis. Tas nav komainis. Principā, kur var izmantot transportā un, nu, parasti riteņu traktors, jā. Sniegšķūrēšana. Arī sniegšķūrēšana, ja ir kaut kādi piedzvēt, teiksim tā. Nu, bet viņš ir, es nezinu, ražotājs, kuru valsts ir nepateikšu dotā momentā. Un tā.
Ja ir vēl jautājumi? Ja jautājumi nav, tad aicināšu lēmumu projektu atbalstīt un balsot, respektīvi ar četriem punktiem, ko jūs redzat. Tātad uzdot Nīcas novada domas priekšādātāju vietniekam Nīcas novada domas vārdā parakstīt trīspusējo sadarbības līgumu. Redzat, kādu tas ir ar šo firmu, kas piegādā, ar esošo personu uzņēmēju, un, protams, mēs kā trešā persona, vai ne? Un kas ir domāts izmantošanai Nīcas novada pašvaldību civilās aizsardzības mērķim. Tātad apstiprināt šo lēmumu, pirmā punktā sadarbības līgumu, apstiprināt sadarbības līgumu starp Nīcas novada domu un Tad... Ceturtais punkts uzdot Nīcas novada pašvaldības komunālās pārvaldes vadītājiem Aigaram Veisam veikt šīs lēmumu otrā punkta minētā sadarbības līguma izpildes uzraudzību. Aicināšu balsot, kurš par. Tātad par mums ir 6, pret nav un turās nav. Tā, un otrs dienas kārtības jautājums par sabiedriskās apspriežās rezultātiem par Rēguļu nociešanu pie Nīcas vidusskolas. Tā kā tika izsludināts sabiedriskā apspriešana, un sabiedriskā apspriešanā iedzīvotāji savu gribu un iniciatīvu nav izrādījuši, nav saņemts neviens viedoklis ne par, ne pret, tad... Nu, mums ir tiesības, kā saka, šīs kokus izzāģēt. Lēma projekts sagatavots tāpēc, ka komunālajai pārvaldei dotā momentā ir, kā saka, brīvāks darba mirklis, un viņi ir gatavi to realizēt tuvākā laikā. Vai ir jautājumi? Iemesls. Kā? Kādēļ tas iemesls? Nu, iemesls nāca no tā Nīcas vidusskolas iniciēja, ka viņiem tas tā kā traucē un apdraud. Mēs vienkārši realizējam viņu iesnieguma nu, prasību, ko prasa Nīcas vidusskola. Tas, nu, Nīcas vidusskolas iesnieguma. Traucē un apdraud. Jā. Tur bija vairāk par estētisko nebaudāmību, kad mums sudarbēklis ir. Bet šajā sakarā es varētu vēl piebilst, ka jebkuram koku no zaģiem mēs varam arī iestādīt vietā. Tā kā nav problēmas. Un tajā vietā, kur varbūt netik ļoti tas tā kā traucēs un nebūs tik neestētiski, kā Raivs teica, vai ne? Un līdz ar to, ka tur viss ticamāk tiks arī sakārtots tas nu, stāvlaukums, kas ir pie nu, priekšnam, priekštelpa, kas ir pirms skolas, tad došiņi tajā kompozīcijā tiks ietverts arī kāds koks viss ticamāk. Nu, tas nav kaut kāds absolvents stādīts? Kā lūdzu? Kaut kāds absolvents stādīts viņš nav? Nepateikšu, es tagad... Es domāju, ka nē, jo tur viņas jau ir ļoti senas, un laikas tur jau mainījās viss. Nu, būsim atklāti, kad ir Eglis tās koku suga, kur, principā, viņa ir, nu, vēja izgāšanā ir viena no pirmajām, kuras izgāšanā. Tas, nu, ir fakts. Ja viņam tā sakna sistēma ir virspusēja, un, ja būs, tas ir... Tur jau tā kompozīcija sākotnē bija savādāk. Tur bija arī bārbeles, kas, man liekas, tika izņēmas, tāpēc, ka viņas ir no asas. Tur jau bija tāda kompozīcija, un tur jau no kompozīcijas paliekas tikai... Tās eglis jau ir paaugušās, vai ne, tādā ziņā. Tā kā, nu, ja man personīgo viedokli, jāsaka, ir tad... Es neesmu nekvār ne pret, man principā, par tām eglu izrāģiešanas. Es uzskatu, nu, ja cilvēki inicē, un kad viņiem vajag sakārtot to vidi savādāk, nu, tad es, laikam, atbalstīšu šoreiz arī. Ja ir doma, ko tur realizēt vietā, tad lai darbojas. Vēl jautājumi? Ja jautājumu nav, tad aicināšu lēmumu projektu, kurš skan tā atļaut nocirst trīs sudrabēglas īpašumā Nīcas vidusskolu un ar Nīcas novadomas rīkam izveidot komisiju par nocirsto koku norakstīšanu un to iesniegšanu grāmatvedībai. Tātad aicinu valstot, kurš par. Visi 6 par, pret nav, atturās nav. Paldies, dienas kārtība ir veikta. 9.15. ārkārtas domas sēdes lēdzam. Paldies!